Lielie darbi sākas. Vasarā ir daudz skaistu rītu, bet šis iegadījies visjaukākais. Saule mīlīgi smaidīja un no tā visiem kļuva labi. Rasa mirdzēja kā kristāls un pasauli padarīja bagātu. Vējš lēni šķirstīja koku lapas, gaiss bija viegls un mīksts kā zīds. Citādi nemaz nevarēja būt. Šodien ir lielā talka. Sākas peldbaseina būves darbi. Talkā aicināti nevien ciema iemītnieki, bet arī tuvākie lielā meža apdzīvotāji ar briedi staltradzi priekšā. Pašam staltradzim peldbaseins nebija vajadzīgs. Viņš katru rītu kā pa jokam pārpeldēja gauju, bet briedis rūpējās sīkāko iemītnieku labā, kuriem spēcīgā straume bīstama. Talka sākās īpaši svinīgi. Pa galveno ielu vairāk kā turp un atpakaļ nosoļo ugunsdzēsēju sesku brigāde, pa divi rindā, visi astoņi, pats brigadieris sesks eidis priekšgalā. Taures sacentās ar ķiverēm spožumā, un kādus maršus viņi izpūda pašus skaistākos. Briedis staltradzis cēli soļoja tūliņai uz orķestra. Pēc tam nāca zaķeņas Jēkabiņš ar saviem brāļiem un māsīcām, meža cūku pāris Sebastiāns un Johanna ar siventiņiem Kristapu un Karīnu, žagata žvadzinātāja, meža balodis Jezups, gājiena galā pīle Klementīne ik pa brīdim pārskaitīja savus septiņus pīlēnus un visiem pa vidu priecīgi čivinot jaucās pulks zīlīšu un zvirpuļu. Kad seskūdzēs orķestris trešo reizi soļoja cauri ciematam, sajūsme bija paspējusi uzkāpt virs jumtiem un ciema iedzīvotāji pievienojušies gājienam. Pirmie barā iemaisījās vāverēns Toms, kaķēns Miks un mazā bezdalīdziņa Vivita. Viņa tūliņ noslēdza mūžīgu draudzību ar vismazāko un nerātnēko pīlēnu plarkšķīti. Lielā meža talcinieki, paņēmuši līdz darbarīku, zāģus, cirvjus, lāpstas, Briedis staltradzis bez cirvja un pāris ēvelēm vēl nesa milzīgi kasti ar naglām. Ciemati iedzīvotāji no katras mājas stūma pa ķerrai. Metāla ķerras sacēla milzīgu graboņu, kura ievērojami spēkojas ar ugunsdzēsēju orķestri. Pēdējais gājieniem pievienojas vectēvs Kuramis. Bija noklīdus īpaši kaltā un līdzsvarotā lāpsta sevišķi piemērota dziļrakšanas darbiem, un vectēvs bija krietni vien nopūlējis, kamēr to sameklējis. Kuramis tūliņ aizvilka gājiena priekšgalā, kā tas pienākas ciematu priekšniekam un turklāt vēl kādreizējam rakšanas darbu profesoram. Zinātnieks Ezītis Ādamiņš ar lielām grūtībām sameklējis teodolītu. Tas ir kaut kas tālskatim līdzīgs uz trim kājām kā fotoaparāts, un ar to no zinātniskā viedokļa var aprēķināt un pārbaudīt visus stūrus. Lapsa Džons ķerā sakrāvis dažne dažādas krāsu bunģas un otas. Viņam jāatbild par krāsošanas un izdēļošanas darbiem. Džonam cieši blakus turējās Lapsiņa Iveta un turpat arī ķirzasiņa Berta. Būdama mākslinieciska tvēsila, tad vēl brūrnīju pucieni Amālija un Absens Ināriņš. Absēnam Ināriņam tuvākā saskara ar mākslu izpaudās pagājušā nedēļa, kad viņš uzzīmē mušu un visi teica zilonis. Skaidrs, ka no mušas iztaisīt ziloni var tikai sevišķi izcils talants. Ināriņa mamma Absiene Grieta vienīgā palika mājās. Aizslēpusies aiz loga aizkara, viņa vēroja, kas notiek. Āpsis Rūdis iepriekšējā vakarā noteica, ka Grieta atšķiļoties no citiem un nepiedalīšoties kopējā pasākumā, lai rēķinoties ar lielām nepatikšanām ģimenē. Ko šis man var padarīt? Un ko vispār kāds man var padarīt? Es daru, ko gribu, Āpsiene purpināja. Kad gājiena dalībnieki nonāca būvlaukumā, vectēvs Kurmis nostājas peldbaseinam nospraustajā laukuma vidū un izņēma no svārku kabatas piezīmju grāmatiņu. Tūliņam blakus gadījās arī celtniecības plāna autore, bezdelīga Čilvita. Kaķēns Miks ievaidējās. Tom, vai patiešām vectēvs lasīs referātu? Miks bažījās vēltīgi, nekādu īpašu runu nebija. Vectēvs Kurmis nolasīja to calscinieku sarakstu, kur ies pie koka darbiem brieža staltradža vadībā pārējie pie baseina. Tā pievadkanāla un notekanāla rakšanai. Šos darbus vadīs pats vectēvs Kurmis. Čivita jutās vīlusies, bija sacerējusi runu un iesāktā darba nozīmī par to, cik svarīgi turēties pie plāna. Viņa kaut ko čukstēja vectēvam, bet Kurmis atmet ar ķepu un svinīgi pirmais iedūra lapstu zemē. Čivita visu dienu skraidīja apkārt un pārbaudīja, vai nenotiek novirzīšanās no plāna. Eida ugunsdzēsējus iedalīja pie koka darbiem, turpat arī Āpsi, Rūdi un vēl vienu otru.
Ugunsdzēsēji seski katru stundu nopūta pa straujam maršam strādātāju uzmundrināšanai, jo ar katru stundu lāpstas un ķeras kļuva smagākas un smagākas. No malas skatoties likās, ka koku apstrādāšana vieglāka par rakšanu, taču tur bija vajadzīga liela prasme, nemākulim rīkoties ar cirvi un zāģi ir pat bīstami. Visērtāk iekārtojas vardulēns varis, viņš ātri samīsteroja ēviļu solu, kam piestiprināja savu lielo puķaino saules sargu. No ēviļu skaidām, kas ritinājās ārā, kar saules sarga malām varēja spriest, ka vardulēns šķakli strādā. Āpsis Rūdis notēsa divus prāvus mietus un pienagloja pie tiem vara apvēlētos dēļus. Tūliņ bija klāt arī Lapsa Džons un sāka gleznot. Bija nodomājis glezna atainot fijolīšu gravu. Bezdalīdziņa Vivita un apsēns Ināriņš gan jauca krāsas, gan pasniedza māksliniekam vajadzīgu otu. Pan Džons lēkāja gan to, gan kālāk uzsaucot zilo, sarkano, zaļo. Mākslinieka palīgiem izdejot pēc straujajām komandām nebija viegli. Brieža staltradža, dzeltenais metramērs, kā zibens strēle lēkāja pa stabiem un dēļiem. Zāģi šņāca, cirvi klaudzēja, kā īstā darbnīcā. Ap pusdienas laiku Āpsis Rūdis reizēm pameta skatu uz tuvāko kārtlu krūmu, beidzot nenocietās un uzsauca, ko tu slapsties, nāc vien laukā. Drusku samulsusi no kārklu cera izlīda Āpsiene Grieta, vildama lāpstu pa zemi galvu noliekusi. Viņa gāja pāri laukumam pie peldbaseina racēm un tūliņas dūšīgi sāka rakt. Ģimenei svarīga ir stingrība, Āpsis Rūdis paklusi teica Briedim Staltradzim. Āpsis bija pārliecināts, ka Grietu darbā atzinuši viņa stingrie vārdi. Īstenībā pie tā visu priekšpusdienu Āpsiene it kā kāds pie ausīm zvanīja. Citi strādā būvlaukumā, bet tu? Cik ilgi to var izturēt? Grieta paķēra lāpstu un metās prom no mājas. Tūliņ bija kauns iet pie pārējiem, vispirms paslēpās kārklu ceļā sadūšoties. Un tur viņu atklāja Āpsis Rūdis. Neteiksim, ka darbs visiem veicās vienādi. Kaķēns Miks savu ķerru aizveda meža cūkus Siventiņam Kristupam un pats piebiedrojas vāverēnam Tomam. Ar laiku vāverēns pamanīja, ka Miks ņem uz lāpstas gala tikai pāris sauļu zemes, pagaidām gan neko neteica. Vakarā būs jāprunā stingrāk, viņš nodomāja. Ķirzaciņa Berta palīdzēja Džanam jau krāsas, šat tad pavilka arī zāģi, bet zāģiešana viņai neveicās, un Berta sevi mierināja. Toties spēcīgā draudzina Amālija raus par diviem. Kad pēc seska eida taures signāla visi pārtrauca darbus, lai iekostu līdzpaņemtās maizes, pie Bertas pienāca Amālija un smaidīdamas sacīja, neņem nu draudzinēt ļaunā, bet man jāsteidzas, citādi nokavēšu lielā meža autobusu, man vēl šovakar jāapciemo cita draudzene. Pie sevis bruņurupcē nodomā jācer, ka tur nebūs nekādas talkas, un Amālija bija prom. Kamēr pīle Klementīne, pīlēni, zvirbuļi un dzīlītes aizvāca vēja sanestos zarus, pīlēns plarkšītis klaiņoja no vienas vietas uz citu, un visur viņam gadījās likstas. Te gandrīz uzskrēja virs uz zāģim, te traucēja cirtējus, jo līdz ko plarkšītis parādījās tūmā, bija jāpārtrauc ciršana. Pīlēns bija tik neuzmanīgs, ka varēja notikt nelēme. Nevienreiz vien viņš iekrita visdziļākajā izraktajā bedrē. Klementīnis izmisīgie saucieni. Kur plarkšķītis, kur plarkšķītis? Pielipa arī citiem, laiku pa laikam kāds iesaucās. Kur plarkšķītis, kur atkal plarkšķītis? Beidzot pīlēnam tas apnika, viņš meklēja mierīgāku vietu. Plarkšķīs uzmanību piesaistīja ēviļskaidas, kas slīdē no puķainā saules sarga apakšas. Viņš pabāza galvu paskatīties. Ā, varis, re, kur tu esi nobēdzis. Vai pie tevis var palikt? Var, tikai nestāv ēviļas galā, bet tev nav jāstrādā. Klausies vari, vai skatīšanās arī ir darbs? Kā to ņem? Dažreiz skatīšanās ir darbs, ja gudri skatās. Nu tad es skatīšos ļoti gudri, sacīja pīlēns, un savilcis kaudzītē ēviļskaidas ērti notupies, vēroja, kā vardulēns varis ēvelē. Pēc brīža plarkšķītis teica, es sacerēju dziesmu, gribi es tev dziedāšu, un tā mēs abi strādāsim. Labi, labi, atteica miermīlīgais varis. Plarkšķītis tūliņ sāka dziedāt. Ēveles līdz šņiku šņaku, pīlīte dzied piku peku. Ēveles līdz šņiku šņaku, pīlīte dzied piku peku. Un tā bez gala varim no vienmuļās dziedāšanās uz nacas naudienas. Vai tu citas dziesmas nezini? Rīt es sacerēšu citu dziesmu.